Somehow I am pinned by the hounds of winter. Будне, Надя, моїм дорогим, не буде йти вірш шмак. Пєдон, не знаю, Катерінч самірнас ар то, хто сметі. Не самірнас, а так не твій дер. Та дзе лаб. Дзірдек, то арі він дзеякі вас перведіт, та арі дзерш лаб сапкосніч та прасейс. А дзірта, та тецій. Ja gribu, lai tās turpinātos, jāatziedos. Kā tā pašam reāli? Es vairs neesmu kopā, es viņu pamatu. Kāpēc? Jūs bijāt kā radīti viens otram. Iemīlēšies no ties. Pat tā taisa, kad runājām pagājušajos Jāņa. Pagājušajā Jāņa bija, ne? Laiks izmainīs. Evo, tev viss kārtībā? Nu, tas ir pēc šķiršanā. Jā, jā, viss kārtībā, bet es tev jautā. Nezinu. Šodien dzimšanas brīvdienās tev pie vecākiem neredzēju. Tu vienmēr ierodies. Vecāki īstenībā ir nomušījuši. Viņi vienmēr par visu ir nomušījuši. Atceros, kad tas daudzās vasaras, kad mēs gājām peldēties, un mums bija liekas iet ūdenī bez drošības pūšanā. Atceros. Bet šo viss citādāk, vai ne? Šķurādi. Tā nav par ko uztraukties. Ejot pēc veģetārēs, un arī dzert arī pienu? Nē, es neesmu veģetārē, tad tik krāpi nostāju. Viņš ir? Es kā jā. Un tad jau es nedrīkst ēst gaļu? Nedrīkstu, bet dažreiz sanāk, ka es aizbraucu uz McDonald's un nopērku lielo komplektu. Nē, tu redzēji, es aizlēcu sen. Es atrādu jaunu labāk darbu. Oho, ko kādu? Nu, nekas īvaršs, nu, jākrāmē kā datoriem kaut kādā opcijā. Jūs taču datoriem neko nemācēja vairāk par spēlītēm. Nu, es iemācījos laiku. Tu taču vien turpini spēlēt ģitāru? Nu, jā, ir tā. Kā saprast it kā? Nu, redz, es pārdēlu savu ģitāru, bet tikai tāpēc, lai iekrāju drusciņu naudu nopirkt labāk, nu, pašlaik es nespēlēju. Liekas, ka veco ģitāra tev bija ļoti mīļa. Nu, ne tu vēlēsi spēlēt labāk, tad ir lietas, kas jāupurē, un jā, tas ir tikai pašlabā. Atceros, ka sanāks bija ļoti populārs sēgājums pa ballītēm. Būdams skolas lielākais mūziķis, mākslinieks. Nu, tu gan reiz man nedzirdēji spēlēm skolas ballītēm. Toties es dzirdēju, kā trenējies mājās. Tas bija ļoti sen. Cits, dzirdē mēs atsēdīsies Rīgā, ka tu jau mazāk to vien klausījāmies. Atceros, tu teikt, nē, lai parām nevienu koncertu, ja viņš ierastos. Tātad domas nomainišās. Kā būtu, ja mēs aiziet kopā bez manu draugu vegetāriešu? Tikai mēs, brāls un māmas, un draudzības kārtā. Es reču šaubos, vai es tikšu. Kāpēc nē? Zinu, ka cena ir vērīga, bet tīr tā vērts. Nu, tajā dienā es netīru. Tāpēc ir sestdiena, kā tu netīri? Nu, es aizēju savu draugu, aizmirs par domu došanos kopā ar mani. Man ir svarīgākas lietas, ko darīt. Es jūtu, ka kaut kas nav kārtībā. Viss ir vislabākajā kārtībā. Es taču redzu. Tev ir tas pats skatiens, kā tev bijis vienmēr, ka tu mammai vai tētim esi melojis un skaidri to zināt. Es taču esmu tev māsa. Vai ne pret kuru, tismas pret mani, tu vari būt atklāts. Saki taču! Tev nav nekā jābaidēt. Labi, man atklā jāiet. Eva, to zini?
draugi. Pieliet. Jā. Kur jūs kas tagad tālāk? Ne kas nav tālāk? Es izdarīju tā vēl spētoju. Es jūs vēl spētoju skatīju. Tu noņem lapsu tajā brīdī, Rūti, kad... Vēl tīzāk būs! Nelaiks tās leikas. Te ir Rūti! Tad tev būs tāk šogais? Rūti! Tu citu dzirdēji? Mēs tāds dzirdīsies Rīgā. Atceros, kad bijām maziņi to vien klausījāmies kā tikai viņu. Es noteikti nelaidīšu garām, kad viņš ieradīsies Rīgā. Jā, es kaut kas baigi sajūgļāk, tā kā tā ne... Es nebūtu viņu pateikt. Nu, reiķi, tev tā ir, jo vairāk atkārt tev ir grūtāk. Šitā, nē. Šitā dzipa, jā? Šitā. Un šajā te. Uiii! Man nezinā! Vienkārši, zini kā, izdara šitā. Tā bija izdara šitā. Šitā izdēļ, nu izdēļ šitā. Man panāk! Es jūtu kaut kas no kārtībā. Viss jums labākajā kārtībā. Es jūtu kaut kas no kārtībā. Viss jums labākajā kārtībā. Rūdis! Es atcerēju! Es atcerēju! Es atcerēju! Un padarīju! Bet kāds tā padzvanīja telefons? Halo? Tu izslēdzi? Turpinājums sekos!